Nu ko, Daumanta gaiļa griba ir dzirdēta, visiem saulainas svētkus, un kaut gan šobrīd saule vairs vairs uz logu, un arī šeit Aulā nespīd, domāju, ka saule turpmākās stundas, vai mazliet vairāk nekā stundas laikā, mūsu visu sirdīs pilnīgi noteikti būs klātesoši. Daumants Gailis savā diriģējumā bija redzams tepat uz projektora. Jūs redzēsiet šajā koncertā, kādi ir viņa muzikālie mantinieki, kādi ir viņa draugi, bet es saprotu, ka šajā zālē šobrīd ir sapulcējušies radi, draugi, domu biedri un tie, kas varbūt vēl tikai uzzinās, kas Daumants Gailis ir bijis par personību. Imants Ziedonis ir teicis, kas nedeg pats, tas citus neaizraus. Viņš var būt frakots, elegants un galants. Ja sirdi viņš tev neaizraus, tad nesaki par tādu, tas ir talants. Daumants Gailis šos vārdus ir licis savā mūža darbā, grāmatā, sarunas ar kordiriģentu. Un nevelti viņš jau zināja, ko viņš raksta, kādas vārdus viņš izvēlas un kādas ir viņa domas. Šis cilvēks tik tiešām prata aizraut. Viņš prata kaut ko vairāk nekā tikai iemācīt notis, iemācīt melodiju, mūziku. Viņš iemācīja izprast un izjust mūziku. To atceras daudzi bijušie un esošie koreļu ventus dziedātāji, gan Valsts akadēmiskā kora, kurā viņš ilgus gadus strādāja mākslinieki, gan arī nu, tie, kas ir pabijuši koncertos. Jūsu padavīgajam kalpam ir bijusi izdarība tikai ierakstos dzirdēt šī vīra diriģējumu, un tomēr arī, kad es lūkojos šo filmu vēl iepriekš, tad bija tāda dīvaina. Trīcot, rīzļojošas sajūta, tad, kad Daumants Gailis stājas pie diriģenta pults. Nu ko, tad mēs šajā koncertā iztālosimies, kā viņš stājas pie diriģenta pults, bet pirmajā priekšnesumā un pirmā kora dziedājumā nekas nebūs jāiztālojas. Mākslinieku paaudzes ir tādas krietnas dinastijas, kuras kopis sevī māksliniekus, pat tad, ja sākotnē viņiem nemaz nav paredzēta mākslinieka gaita. Tā ir bijis arī ar Daumanta dēlu Aivaru Gaili, kurš sākumā mīļā miera laba, nu, lai jau cilvēkam iet secentā mūziķa maize ar piezo garozu, sūtīts citā rodā, bet no mūzikas viņš izvairīties nevarēja, iestājās mūzikas akadēmijā un lūk arī šobrīd viņš turpina kopt koru kultūru, VF kultūras pils jauktajā korī Dzīne. Un tūdēļ mēs klausīsimies pirmās vakara dziesmas. Daumants Gailis, kurš ir bijis ne tikai diriģents, bet arī komponists, dziesma Tev dziesma. Ulda Krasta dzeja. Pēc tam Pētera Barisona mūzai ar Jāņa Ziemeļnieka vārdiem un divas no Paula Dambļa dziesma, bravūrīgā danču dziesma un pēc tam arī precību danču dziesma. Koncertmeistere būs Ilze Cērve. Un nu tad aicinu skatuvis arī tirdien. I saw thee, I saw thee, I saw thee.
Tā bija savu veidu Dalmanta gaiļa muzikālā atmase. Vefi kultūras vēlas jauktais koris Dzīne, viņa tēva koris. Nu, droši vien būtu mazliet anekdotiski, ja es knapi 30 gadīgs cilvēks, kuram ar koru kultūru ir pastarpināts sakars, kuram tikai ļoti patīk koru mūziku, un pats es to vēl nedziedu, stāktu jums stāstīt, kāds bija Dalmans gaidas. Drošāk būs vērsties pie kāda cilvēka pieredzes, kurš pats ir dziedājis korī Juventus un pazina šo personību. Viena no kora dziedātājām Diana Čibele saka par Dalmantu gaidu. Viņš bija ļoti jūtīga emocionāla personība. Drausls, ļoti asi reaģēja uz smalkākajām vibrācijām. Kā mūziķis, viņš bijis izpratnes skolotājs. Mūzika un spēja izjust mūziku nevis tikai abstraktus vārdus vai notis. Katram koristam noteikti ir palikuši prātā mēģinājumi, kuros Dalmans Gailis mācīja izjust mūziku. Sajūta bija tāda, ka viņa rokas vadīts koris ir spējīgs pateikt jebkuru saturu. To Dalmans Gailis mācīja izcina latviešu kora klasika, mūsu saknes un pamats tās iemācīja viņš izjust. Un arī unikāli mācēja panākt katarsi visam korim kopā, tā ka tu dziedi un tev asaras birst. Tā Diana Čibele stāsta par savu pieredzi korī Juventus, kad to vadīja Dalmans Gailis. Bet vēl kāds koris, ar kuru savu sadarbību Dalmans sāka jau tad, kad vēl bija tikai students 1951. Gadā, tātad 24 gadu vecumā, bija Latvijas zinātņu akadēmijas jauktais koris. Sadarbība bija auglīga, galu galā nosaukums mainījās un ieguva skanīgo Gaismas pils vārdu. Tātad Gaismas pils jau ir nākusi uz skatuves, un tūdēļ tiks dziedāt arī dziesma, kas ļoti atbilst šī kora nosaukuma, jo tā ir Jāzepa Vītola Gaismas pils ar ausekļu vārdiem. Pēc tam dzirdēsiet Andra Vītoliņa mosties celījas latviešu tauta ar Raiņa dzeju, Jāzepa Vītola Dieva lūgums, Augusta Kažoka vārdi un Zigmara Liepiņa svētī debesīs šo zemi ar Kaspara Dimitera vārdiem. Kora mākslinieciskais vadītājs Andžejs Rancevičs, kormeistari Andris Bujāds un Aivis Daiņa, bet koncertmeistars Ritvars Knesis. Lord, save me, pray me, Lord.
darbības partneri, ja tā var teikt, ir savu radošo mūžu ģereiz ar kori saistījuši, nu tad viņi to turpina ilgi dikti un pamatīgi, tā vienmēram daudzi tie, kas dziedājuši kori Juventus, pēc tam dodas uz kori jubilāte un tādā veidā turpina savu radošo ceļu. Bet, nu, atkal jau nebūšu es tas cilvēks, kurš stāstīs par to, kāds ir bijis Daumans Gailis, bet man tapa zināms neilgi pirms koncerta sākuma, ka ir kāda vēstule, kāda ļoti īpaša vēstule no Daumanta Gaila. Un šo vēstuli es aicinu priekšā nolasīt kādu no Juventus koristēm ar sekvārdu Sīks. Tad nu lūdzu. Ja drīkst sākumā pastāstiet mazliet, kas tad tā bija par vēstuli un kāda ir tās izcelsme? Es šo vēstuli atradu pavisam nesen, starp vecām fotogrāfijām savā mājā, un jūtos mazliet vainīga, ka tā pie manis ir nogulējusi vairāk kā 20 gadus. Un pirms es šo vēstuli atdodu viesturam, es gribu jums to nolasīt, jo patiesībā jūs visi esat šīs vēstules adresāti, Daumans raksta no slimnīcas, korim Juventus. Tikai nav precīzi datums minēts, mēs to datumu varēsim tūlīt arī saprast. Mīļie, dārgie, vienīgie, zelta, jūs. Nu jau trešo nedēļu klīstu pa slimnīcas koridoriem, kā Vergīlija ēna. Ja neesmu nonācis pilnīgā dzīvot apnikšanā, tad tikai tādēļ, ka pēc iespējas ātrāk gribas būt atkal pie jums, mani mīļie, pie mūsu kopējās skaistās mūzikas. Ļoti priecājos par katru ziņu no jums. Mīļš paldies par kopējo vēstuli, par skaistajiem Lietuvas suvenīriem. Īpaši paldies Mārim par personīgo apdzīvojumu. Tik pie mums iekšā karantīnas laikā, tā jau ir zināma varonība plus viltība. Bez tam šādas un tādas ziņas par jums piegādā mans izlūkdienests. Esiet uzmanīgi. Ceru, ka klaipēdā un kaunjā jums gāja ok un atgriezāties mājās kā iespaidiem bagāti mākslas darbinieki. Īpašs sveiciens Juventus diriģentiem Jurim, Ausmai un Viesturam, kuriem tagad jāiznes viss mākslinieciskā darba smagums. Sveiciens kora kandidātiem. Esmu pārliecināts, ka kaut cik esiet jau iejutušies korī un repertuārā un būsiet konstatējuši, ka Juventus ir vienīgais tāds koris, kā būtu teicis Lācītis Pūks. Par savu dzīvi slimnīcā nevaru žēloties. Dakteri gādā, lai man te būtu interesanti, pielietojot visrafinētākos izmeklēšanas paņēmienus. Tas nekas ir pēc efektīgākām procedūrām kādu laiku jāpakuļ. Atzīšos godīgi, pāris reizes man uznāca vēlme laisties lapās, bet no tā mani atturēja doma par dziesmu slūšai, satura pieredzi, un tā samierinājos ar likteni. Diemžēl vēl joprojām man trūkst galīgā diagnoze, tādēļ joprojām turpinās izmeklēšana. Nu ko, jāgaida. Negribu jūsu mākslinieciskās un maigās sirdis satraukt ar tuvāku slimnīcas dzīves aprakstu, tādēļ vairāk par to nerakstīšu. Jūs savā vēstulē man pavēlējāt, lai turos. Un es arī turēšos. Vot tā. Būtu ļoti iepriecināts, ja jūs man kaut ko vairāk pastāstītu gan par Lietuvu, gan arī par visu citu. Gaidīšu jūsu vēstules. Aprēķināju, ja katrs kora dalībnieks nedēļā man divreiz uzrakstītu, es saņemtu 200 vēstuļu. Tas būtu krahs mūsu pastniecei, bet man lielākā svētlaime. Protams, nesaprotiet burtiski, bet ja kādam uznāk iedvesma, labprāt gaidīšu kādu rindu. Adrese – Paula Stradiņa, Republikāniskā slimnīca, 22. nodaļa 2. istaba, vai uz mājas adrese – Kristapa 23.19, vai nodot personīgi Aivaram. Labprāt gaidīšu arī personīgas vizītes. Te ir runa par ļoti apņēmīgiem, uzņēmīgiem cilvēkiem. Daudz punkts. Slimnīcā dzīvojot atliek laika vairāk padomāt un tagad ir īpaši izjūtu, ko man nozīmē Juventus,
cik dārgs man viss kolektīvs. Novēlu visiem koristiem un diriģentiem veiksmi darbā un daudz patīkamu mirkļu gan korī, gan citur. Vienmēr garā esmu ar jums un starp jums. Visu mīļu, jūsu Dalmans. Piemirsu sacīt, klausiet diriģentus un kā ar mēģinājumu apmeklējumu. Tik tiešām kā ar mēģinājumu apmeklējumu. Paldies mūsu sirsnīgajai koristai ar sagvārdu Sīks, bet mēs tagad veltīsim Dalmantam un Dalmanta mīļajiem pāris muzikāls priekšnesums. Un tie būs fragmenti no Giacomo Puccini Missa di Gloria un dziedās Latvijas Universitātes Teoloģijas fakultātes koris jubilāte, mākslinieciskais vadītājs Juris Kļaviņš, kormeistars Andris Mockus un koncertmeistere Ilze Dzērve.
latviešu tiem, kas profesionāli mūziku apgūst Mūzikas akadēmijā un pēc tam kļūst par vainu Latvijas radio koru vai valsts akadēmiskā koru Latvijas dziedātājiem, bet tieši uz, kā jau filmā bija redzams, zinātnieks, meistars, lauku cilvēks un arī skolotājs. Savulaik Daumans Gailis dibināja Valmieras rajona skolotāju kori Valmiera, kas tagad ir pārtapis par Valmieras kultūras centra kori Valmiera. Šeit jau mākslinieki nākas skatuves, bet ir kāda atkal niansa par to, ko Daumans Gailis ir gribējis panākt no kora un ko viņš ir uzskatījis par koras pilgtākajām īpašībām. Tātad Daumanta Gaila vārdi no viņa grāmatas sarunas ar kordiriģentu. Mums jāprot meistarīgi veidot, skaņot un audzināt savu vokālo orķestri. Mēs, kordiriģenti, varam būt laimīgi, ka mūsu rīcībā ir pats jūtīgākais un tembrāli daudzveidīgākais mūzikas instruments. Domājošs un emocionāli pārdzīvojošs instruments. Jāpanāk, lai koristi kļūtu par aktīviem radošā procesa līdzdalībniekiem, nevis tikai būtu pasīvi diriģenta radošās gribas izpildītāji. Šāds moto Daumantam Gailim bija kurā kolektīvā, kurā viņš strādāja, tajā skaitā arī korī Valmiera. Un vispār, mudinu jūs vēlreiz uzmeklēt grāmatu sarunas ar kordiriģentu, tādēļ, ka, lai nemulsina nosaukums, tur ir drīzāk sarunas ar radošu personību, sarunas ar mūziķi. Tādas atziņas, kādas Daumans Gailis ir paudis savā grāmatā, tādas reti, kurā latviešu pētnieciskā darbā vispār esot sastopamas tā stāsta, mūzikas pētnieks Orests Silabriedis. Viņam var uzticēties. Un tagad jums, kora Valmiera priekšnesums, jūs dzirdēsiet Valta Būces salgrīžu dziesmas. Pirmā dziesma – Ziemas pasta balodis, otrā – Es silgu lūpas, trešā – Ne jauna cerību, ceturtā – Klusa un svēta nakts un piektā – Ziemas ceļi. Kora diriģente – Līga Adamsone, solo – Līga Lietskalniņa un šajā koncertā īpašā koncertmeistara amploā kora mākslinieciskais vadītājs Mārtiņš Klišāns.
gaidas ir lietas, ko es un ka viņš arī viņus ļoti labprāt un ar pamatīgu entuziasmu uztaisīs par lietas kokiem. Nu, tik tiešām daudzas uzvaras dziesmu svētku dziesmu karos, un jo īpaši prātā paliekoši 1977. Gada reize, kad ar Jāņa Zālīša dziesmu, kad nakts tika kaldināta šī uzvara, un kā stāsta toreizējais Juventus arī dziedātājs Aivars Gailis, nu tad sajūta esot bijusi ļoti īpaša dziedot, tādēļ, ka publika manā klusumā klausās dziesmu, koristi sako diriģenta žestam, sako neatraujot acis no viņa rokām, un pēc tam, kad pēdējās notas ir izskanējušas, pēdējā vārda izskanējuši dziesmai, zālē valda klusums. Tajā brīdī var padomāt, nu vai nu tā bija pilnīga katastrofa, vai nu tas bija absolūts furors. Nu, tas bija otrais variants, ko jūs varat saprast, un tas, tā bija viena no tām leģendārajām reizēm. Protams, koris Juventus ar Dalmantu Gaili daudz ceļoja, un kā stāst, 80. Gados vienā šādā ceļojumā Lietuvā viņam, nu kā allaž esot bijusi līdzi kāda ļoti ritmiska būtne, un runa ir par viņa dzīves biedri ritmu, un ritma šeit ir šogar arī koncertā. Viņa tobrīd rūpējās par Daumantu, viņa visu laiku ir rūpējusies par Daumantu, un tādēļ es gribu, lai mēs visi kopīgi arī aplaudējam ritmai šajā vakarā. Katra krietna vīra ir jābūt un prātā, ka stāv viena krietna latviešu sieviete. Tā ir ritma. Un tu daļ mēs dzirdēsim Juventus sniegumā latviešu mūziku. Viens no tā tiem repertuāras segmentiem, kas Daumantam Gailim bija tie stingrākie un tiem, uz kuriem bija noteikti jābalstās latviešu korim. Mēs klausīsimies Pētera Barisona Pavasara jausmu, pēc tam Emīla Dārziņa Ciānas bērnus, Pētera Barisona Zilos sapņu kalnus un Emīļa Mangaiļa spēlē Jelis Pelmanī, kori diriģents Jānis Petrauskis.
prom neiet, aicinu tikmēr arī pārējos dziedātājus piepulcēties uz skatuves, jo mēs tūdaļ kopīgi atskaļosim vēl kādu lielāku skaņdarbu. Kādēļ? Tādēļ, ka Daumans Gailis, būdams kora diriģents un daudzas miniatūras diriģētājs, tomēr bija viņam viena liela kaislība, gan lielās formas, gan simfoniskā orķestra diriģēšana, kā tāda viņš pie Edgara Tona ir to savulaik apguvis mūzikas akadēmijā pēc tam, kad jau kora diriģēšanas klase bija pabeidzis. Iespējams, šī iemesla dēļ viņa dēls Viesturs Gailis arī izlēma iet tieši orķestra diriģēšanas taku un šo ceļu, bet galu galā viens no iemesliem kādēļ Gaiļu ģimenē tā sāka cienīt arī lielās formas un arī simfonisko mūziku bija ļoti plašā Daumanta Gaiļa ierakstu kolekcija. Skaņu plates, kas bija tik kuplā skaitā un tik ekskluzīvas, kādas tolaik esot bijušas tikai mūzikas akadēmijas un konservatorijas fonotēkā ir leģendārā Jura Griņēviča pārziņā. Nu ko, savs laiks ir bijis mums miniatūra klausīšanai, mēs tūdaļ kopkora sniegumā dzirdēsim Jāzepa Vītola kantāti Ziemeļblāzma. Un diriģēs, tā teikt, simfoniskā orķestra takas minējas, un vīrs, kurš par savu tēvu, savas Daumanta Gaila, Viesturs Gailis. Nu, un viss mūsu kuplais dziedātāju kolektīvs līdz ar viņu ekspozīcijas aicinājumus skatuvis Viesturu. Ir kopā pāris stundas šeit pavadīt muzikā un atmiņās. Thank you.
Kamēr mēs vēl Ņipri aplaudējam un visi esam kopā, tad es domāju, ka varētu būt īstais laiks arī tiem, kas šobrīd sēž zālē, uzdziedāt kopā ar tiem, kas uz skatuves un kādu latviešu tautas dziesmu. Nu, piemēram, Krauklīte sēžos vēl. Kāpēc gan ne? Bet mums vajag gan diriģenti šim nolūkam. Kurš no diriģentiem nāks uz skatuves un palīdzēs, abi divi dāli gaiļi šobrīd ir aizņemti, tā ka Jānis Petrauskas laikam būs īstā kandidatūra.
Paldies, Jurim Pļaviņam, paldies kopkorim, paldies jums. Nu šķiet, mēs esam ļoti glauni nosvinējuši meistara 85. Dzimšanas dienu. Un šis, jeb koncerta svinību noslēguma brīdis, ir īstais mirklis, kad man nāk klajā kādu paziņojumu. Arī Daumanta Gaiļa dzimtajā pusē, viņa pirmajā skolā Rāmuļu pamatskolā šovasar 16. Jūnijā jau 4. Reizi notiks meistaro piemiņai veltīti mūzikas svētki, kuros piedalīsies Rīgas un Valmieras kori, Rāmuļu pamatskolas un Vaives pagasta jauniešu tautas deju ansambļi. Tradicionāli svētkos piedalīsies arī profesora Viestura Gaiļa, vadītā Jāzepa Vito Latvijas mūzikas akadēmijas operas studija Figaro, šajos svētkos ar operas uzvedumu Lolitas Prīnumputns. Šovasar svētku programmā iekļauts arī koru garīgās mūzikas koncerts Cēsu svētā Jāņa baznīcā. Mēs ļoti priecājāmies, ka šovakar mūsu koncerta klausītāja vidū bija arī Rāmuļu pamatskolas Vaives pagasta un Cēsu novada padomis pārstāvi un vēlamies teikt viņiem lielu paldies par nozīmīgu atbalstu šīs tradīcijas kopšanā un atbalstīšanā. Uz tikšanos šovasar Cēsīs un Rāmuļos, bet nu, redzot šos koru mīļotājus, domāju, ka uz tikšanos nākamajos koru koncertos. Ja Daumans Gailis būtu ar mums kopā, atļaušos teikt, viņš būtu lepns un priecīgs. Paldies jums, ka bijāt šovakar un patīkam jums vakaru.